Re! Viss ēters ir te! Un pandēmijas laikā par viltus ziņām runājam bieži, turklāt melos pretēju uzskatu paudēju vaino viens otru. Medijpratības pamatprincips vēsta, ka ir rūpīgi jāizvēlas informācijas avoti, bet vai tas vienmēr pasargā no maldināšanas? Mūsu skatītājs Andris, lasot cieniem ziņu portālu BBC, ziņas krievu valodā, bija ļoti pārsteigts par tur izlasītu informāciju un vērsās pie 4. studijas. Pārskatot jaunākās ziņas, mūsu skatītājs Andris portālā BBC krievu valodā izlasīja, ka Lietuvā un Latvijā nāvējoši slimu pacientu ārstēšanas pārtraukšana ir likumīga. Andrim radās nērtais jautājums. Es to pārunāju ar pāris citiem pensionāriem, un mums šķiet, ka mūs var arī neārstēt, jo šāds formulējums atļauj ļoti plašu skaidrojumu. Ja nu šādu ziņu izlasītu Facebook vai Twitter, tam nebūtu nozīmes, bet BBC katras lapas apakšā apgalvo, ka viņu ziņas ir pārbaudītas un uzticamas. Saimes deputāts Sociālo un darba lietu komisijas priekšsēdētājs Andris Skride satrauktos pensionārus mierina. Šāda likuma Latvijā nav. Es jums arī kā ārstu varu apgalvot, ka Latvijā visi pacienti tiek ārstēti līdz pat faktiski ar visām ārstēšanās iespējām, kādas vien mums viņas ir, un nevienā brīdī netiek ārstēšana pārtraukta. Pēc tam, kad raidījums 4. studija pievērsa šai ziņai veselības ministrijas uzmanību, ministrijas pārstāvis sazinājās ar portālu un ziņa no raksta tika izņemta. Visticamāk, nepatiesā vēsts tur iezagusies pārpratuma dēļ, jo Latvijā pat labam tiek izstrādāti grozījumi pacientu tiesību likumā par veltīgas ārstēšanas neuzsākšanu un pārtraukšanu. Daudzās valstīs šādi grozījumi jau ir. Un patiešām ir, mēs zinām, ka ir daudzi, teiksim, cilvēki, kuri ir paši izteikuši šādu vēlmi. Ja viņiem sirdsneņa, piemēram, vai elpošana apstājas, un viņi zin, ka tās dzīves paildzināšana būs tikai pie aparātiem, ja, piemēram, nu, divas nedēļas vai trīs intensīvajā terapijā pie mākslīgās elpināšanas aparāta, tad viņi laicīgi var izteikt šādu vēlmi, lai viņus medicīnas valodā runājot nereanimē. Ja. Viena no grozījuma iniciatoriem ir Stradiņa slimnīcas anestezioloģa reanimatoloģa Eva Šteina. Ārste nereti uzklausījusi pacientu jautājumus, vai Latvijā ir iespēja reģistrēt savu brīvu gribu par medicīniskiem jautājumiem mūža nogalē. Šobrīd šī iespēja nav 21. Gadsimta cienīga. Ir iespēja iet pie notāra, attiecīgi par šo notāru samaksu, kāda ir. Ir rakstīt dokumentu, nav vienotas formas, jo man ir cilvēki pēc tam jautājuši, varbūt mums ir kāds paraugs, ko mēs varam iedot. Un tad ir šis dokuments tiek izveidots papīra formātā, un cilvēkam ar šo dokumentu ir jāstaigā apkārt. Viņam vienmēr ir jābūt viņam klāt. Kad pacientu tiesību likuma grozījumi tiks pieņemti, pacientam pirms tam izrunājot un konsultējoties ar ārstu, būs iespēja vienotas formas anketu aizpildīt e-veselībā. Mums ir izvēles brīvība iegādāties dažādas apdrošināšanas. Mums būtu jābūt izvēles brīvībai īstenībā izlemt ne tikai to, kā mēs dzīvojam, bet mums būtu jābūt brīvībai arī izlemt, kā mēs vēlamies nomirt. Sarunās piedalās ārstu biedrība, veselības ministrija, juristi, medicīnas ētikas speciālisti un ārzemju kolēģi. Likumisks lēmums pārtraukt dzīvību uzturošu terapiju ir būtisks gan pacientiem, gan mediķiem. Tāda likumdošanas sakārtošana un pārskatāmība un saprotamība ir ārkārtīgi būtiski tādās situācijās. Ja jūs negribat šādas lietas veikt, kad kādam, pieņemsim, rastos šaubas, vienalga kuram kolēģim, māsai, pacientam, nu, tas rada ārkārtīgu stresu, ārkārtīgu nu, traumu, ne tikai tiem piederīgiem, arī mēs, kā profesionāļi, jau ciešam līdz tam visam. Ja smagi slims pacients ir lemtspējīgs, viņam ir tiesības vienojoties ar ārstu, atteikties no ārstēšanas un uzsākt paliatīvo aprūpi. Ja lemtspēja ir zaudēta vai noticis akūts negadījums, pacients jau būs darījis zināmu savu gribu, neuzvaļot izvēli uz piederīgo pleciem. Ir cilvēki, kuriem kādreiz ir bijis varbūt viens smadzeņu insults. Viņi ir gājuši cauri tam visam. Un viņi zina, ka viņiem ir riski, kad varbūt sekot nākamais insults. Kad viņi arī, tas ir kā viens no tikai piemēriem, kad arī viņi jau iepriekš zinot iespējamās situācijas, ka viņi uzrakstītu šādu dokumentu. Ja nākamais insults ir daudz plašāks,
un ir iespēja palikt šajā minimālajā apziņas stāvoklī ar saglabātiem refleksiem. Darba grupa cer, ka šis likumprojekts šogad pavirzīsies līdz otrā lasījuma izskatīšanai Saeimā. Jana Vītoliņa, Alvis Balodis, 4. studija.